Čaisie, ar jums ir Stiventiņš, un nevzādē, kas man noticis ar balsi. Jā. Es esmu slima, un man ir 40 grādu. Kā 40, 30 grādu temperatūra? Es jums šodien parādīšu savu 10. Un 10. vieta, kur ir pats sliktākā vieta, ir Justinam Bieberam. Sorry. Ja man viņš ļoti nepatīk. Bet tā, kad es biju mazāk, man viņš ļoti patika. So, jā, man viņš nedaudz patīk. Nedaudz. Devītā vieta ir Ariana Grande Danger Woman. Dangerous Woman. Astotā vieta ir Katie Perry Dark Horse. Tāds iesmu. Tā man vispār ir pat mīļākā no viņas iesmu. Man dzīves nepatīk. Tā man patīk, es arī tā vieta Little Mix Salute, bet man ir rakstīts Move, Flove, un man patīk tā Little Mix Move, un Salute, man patīk Black Magic, so, jā. Jūs vispār varat dzirdēt kaut ko. Sesto vieta ir Fifth Harmony Work for Home. Vietā ir Charlie Puth, See You Again. Jā. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about well, piektā vieta ir Arančupa, but I'm an albatross. But fuck that, but...
Ceturtā vieta ir Megan Trainor, nav tā viņa sarunā dziesma, man viņa ļoti patīk, un es man zinu viņas vārds. Jā. Trešā vieta ir Victoria Justice Big Begging on your knees. Zā! Otrā vieta ir 7 years. Pirmā vieta ir We Are Young Fun, ir tā dzirētājs fun. Man četrāvis bija nekā dziesma, Dievs, es nevaru, es saku, es tev dzīvi par biļākā dziesma. Šito ir rakstīšu telefonu, es tev klausīšu sāstīties. Jā, es esmu slima un es rašīšu mums klausīties, yes! Mēs sēdīšu planetā. Cerams, ka jums patīk šis video, pieredz like, subscribe manam kanālam un neizdarīt kanālam!